caur dziesmu un deju, ar humoru, gaišumu un patiesu labestību atskatoties uz it visu vairāk nekā simtgadē piedzīvoto. Tā nu pat Barkavas pagastā, kas savulaik lepojies ar lielāko tautas namu Latgales apriņķī, aizvadīta Barkavas kultūras nama 105. Jubileja. Tika uzcelts Barkavas kultūras nams, biedrības nams, kas tagad vēsturiski būtu atradies 1 kilometru attālumā no Barkavas centra, bet visādiem laikiem ejot viņš nodega, un tad no šinī mājā, baltajā mūsu mājā, mēs esam no 1965. Gada, kur citīgi darbojamies, parkits ir tas pats, dažas vietas ir labotas, bet ziniet, cik atmiņu uz viņa, ojoj! Man kultūras nams ir tāda vieta, kuras arī pirms 20 gadiem, kad es darba dēļ atnācu šeit, es kaut kādā mērā atradu daļu sevis, ko es varbūt nebiju apzinājies un nebiju redzējis. Un vēl tā ir brīnišķīga iespēja varbūt reizēm pat tā kā ar varu tikt izrauktam no tās ikdienas kaut kādiem rūpēm un pienākumiem un paskatīties uz dzīvi un uz pasauli savādāk. Kultūras nams ir vieta, kur cilvēki noliek savas rūpes, atnāk vakaros vai rītos un ļaujas dejai vai lugai vai dziesmai, un katram tā ir sirds lieta. Ir cilvēki, kas atnāk un saka, man gribas dziedāt šokar meitenes, lai visas rūpes aizmirstās, un tā ir katrā kolektīvā. Šobrīd barkavieši var lepoties ar bērnu teātri un pieaugušu amatieru teātri, sieviešu vokālu ansambli un deju kopu, folkloras kopu un lauku kapelu, sieviešu klubiņu un virkni dejotāju. Latvija nav tikai Rīga, nav tikai opera, un man dažreiz ir tāda sajūta, ka mēs tieši laukos sagatavojam dejotājus lielajiem tautas deju ansambļiem. Ļoti daudz dejotāji aiziet uz Rīgu mācīties, un tad mums, deju kolektīvu vadītājiem, ir tiešām liels prieks, ka viņi tur ir vajadzīgi, ka mēs esam kaut ko labu iemācījuši. Barkavas kultūras namu Jolanta par savējo sauc jau vairāk kā 30 gadus, tolaik pēc Rīgas kultūras darbinieku tehnikuma beigšanas uzsākusi šeit darba gaitas. Šobrīd gan skolotāji atzīst, ka kolektīvus ir grūtāk nokomplektēt, jo iedzīvotāju skaits tāpat kā citviet samazinās. Man ir prieks, ka tie, kuri šeit ir, ka viņiem tā deksme tomēr vēl ir, un viņi grib nākt, grib kopā visu to darīt, un tad mums tā kā jau. Mazā lauku ciematiņā var teikt, ka dejo gandrīz ģimenēm, un par to man ir liels prieks. Tā darbošanās pašdarbībā vai tautas mākslā, viņa jau arī reizēm ir grūta, un viņa reizēm ļoti daudz ko arī paņem. Mēs ar sievu reizēm domājam, nu tā kā ir tā kā drusku pa daudz, bet tas tā kā daudz prasa, bet ļoti daudz atkal atdod atpakaļ, un man patīk ļoti dziedāt un tas jau pats par sevi, arī bez skatuves, un tas arī dod tādu prieku un to spēku. Es darbojos folkloras kopā Madava un akūtā vīriešu trūkuma dēļ arī esmu iesaistījies teātrī, kas tāds, tas ir tāds vairāk izaicinājums priekš manis. Man patīk kā citiem, es nezinu, bet man priekš manis paši tas atkal ir kaut kas tāds jauns. Jubilējas reizē tika sumināti arī bijušie kultūras nama darbinieki un vadītāji, sakot paldies ikvienam, kurš pielicis darbu, lai Baltais nams Barkavas centrā ir vieta, ar ko patiešām lepoties. Kultūras nams ir brīnišķīga vieta, kur satikties cilvēkiem, tāpēc, lai nepazaudētu šo iespēju būt kopā, kas ir brīnišķīgs laiks, lai pilnveidotos, lai draudzētos, lai atslēgtos no ikdienas un lai cilvēki vienkārši iemācītos mīlēt tāpat vienkārši bez jebkāda izskaistinājuma un vienkārši būtu kopā. Es to novēlu Barkavai un lai viņiem tas piepildās.